Re, viss ēters ir te! Mērķtiecīgi iemūžināt sava pagasta mājas un veidot kartotēku. Šādu uzdevumu pērnā gada 70. gados sev noteica agronoms un novadpētnieks Rendas pagasta iedzīvotājs Voldemārs Ozols. Publiski viņa veikums pieejams Rendas pagasta bibliotēkā divos albumos. Un pat labam unikālā kolekcija iegūst jaunu elpu. Tā ir klāt ķērušies interesanti no platformas historija.lv. Kolekcija ne tikai digitalizēta, bet tiek arī iziets Voldemāra Ozola ceļš un tās pašas ēkas fotografētas mūsdienās, tā veidojot vēl pilnīgāku kultūrvēsturisko ainavu, kas būs pieejama ikvienam. Tur pamata aizgāja tādā veidā. Gareniski šādi, jā? Gareniski, jā. Gluži kā pirms vairāk nekā 40 gadiem Rendas pagasta novadpētnieks agronoms Voldemārs Ozols piestāja vietā, kur šobrīd atrodas kempings Usmas meķi, te ieradies arī Latvijas vēstures materiālu un novadpētniecības platformas historija.lv redaktors Valters Grīviņš. Aina pavērs pavisam cita. Mājas esot nokurināta smalkā, šobrīd te ir bērnu rotaļu laukums. Valters visu piefiksē, un tā būs kā nākamā sērija ar krietnu laika atstatumu unikālajam Voldemāra Ozola veikumam. Kopā viņš ir sabildējis un albumos ievietojis un sarakstu sastādījis 233 objektiem. To visu ieraugot, es sapratu, ka nekur citur nekas tāds līdz šim redzēts nav, kur būtu vienu pagastu ietvaros, padomju okupācijas periodu tajā pašā tajā stagnantajākajā fāzē, ap 80. Gadu. Šis te materiāls būtu tik plašā mērā apkopots, veidojot tādu kultūrvēsturisku nospiedumu. Valdemāra Ozola veikums glabājas šeit, Rendas pagasta bibliotēkā, divos īpaši pasūtītos milzīgos albumos, uz kādu 10 kg abi kopā, un šeit tad arī tos var apskatīt. Diezgan bieži, jo sevišķi cilvēki, kas arī atnāk uz Rendu dzīvot, viņi meklē, kādas tās mājas ir izskatījušās agrāk. Un tad arī viņi iegriežās bibliotekā, tad arī tas albums apskatās. Albumi bija arī Valtera Grīviņa pirmā iepazīšanās ar Voldemāra Ozola kolekciju. Sākot interesēties vairāk, no novadpētnieka radiniekiem savā rīcībā viņš ieguva visu fotogrāfiju arhīvu, kas glabājās divās finiera kastēs. Katrai mājvietai ir sava tāda kabatiņa plēves, ko viņš pats visdrīzāk ir ar glūdekli gatavojis. Attiecīgi anotācija pievienojas. Voldemārs Ozols iemūžinājis aptuveni 2/3 pagasta ēku pērnā gadsimta 70. 80. Gados. Šo kolekciju Valters Grīviņš jau digitalizējis, tā pakāpeniski tiek papildināta ar šodienas attēliem un cilvēku stāstiem. Tas ir ļoti svētīgs darbs, ka to cilvēki dara kāds. Atsvaidzinu to, es arī pats personīgi meklēju tās bildes, nevarēju atrast pilnīgi nekādas. Zākalnos stāsts papildinājies ar savulaik tie atrastiem mēra kapiem. Arī Bušeru ģimene krāja mājas vēsturi. No, es domāju, fantastisks darbs tas ir, kur tad vienreizējis. Tik interesanti, man personīgi ļoti interesanti redzēt šo apkaimi, kādi bijusi. Voldemāra Ozola un šodienas ekspedīciju materiāls tiks papildināts ar vēstures arhīvos atrodamu tautas skaitīšanas statistiku, tā dodot ziņas par māju saimniekiem. Viss apkopojums gada nogalē būs pieejams historija.lv platformā. Ieva Benfelde, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.